Re, viss ēters ir te! Mūziķe Darija Leleko Marti vidu ar diviem bērniem pamatusi Ukrainu un šobrīd dzīvo Siguldā. Savā brīvajā laikā turpina muzicēt, kas arī palīdz atslēgties no briesmām viņas dzimtenē. Jo vecāka kļūstu, jo lielāks prieks, ka esmu mūziķi, jo ne tikai situācija, kāda šobrīd ir Ukrainā, bet vispār. Ja ir skumji vai slikti, tad mūzika vienmēr glābj. Jūs paņemat instrumentu un vienkārši emocijās aizlidojat projām. Kad mēs izpildām savus ukraiņu dziesmas vai himnu, es ļoti turos, lai neraudātu. Darija ir ukraiņu nacionālā instrumenta banduras virtuoze. Pateicoties latviešu māksliniekiem, kuri Dariju pamanījuši, viņai ir iespēja muzicēt gan uz lielākām skatuvēm, gan arī uz ielas pie brīvības pieminekļa labdarības koncertā, kura iniciatori ir čelu trio Melo M. Šī ir tāda vairāk kā akcija, kā tāds ticības parādīšana, ka mēs ticam, ka mēs varam kopā un ka mums ir spēks to darīt. Un tas ir tas galvenais. Un šoreiz visi skaņdarbi arī, kas tika izvēlēti, viņi izvēlēti ļoti simboliski. Ar katram skaņdarbam sava nozīme par to, par mūsu filozofiju, ko mēs domājam par šo situāciju, kas tagad notiek. Noklausīties koncertu un paust savu atbalstu Ukrainai uz Rīgu brauc arī no Siguldas. Koncerts bija ļoti mīlīgs, labs. Nu, tieši tā šajā laikā nevis skaļš, bet tāds mierīga tipa. Un tā kā es mīlu melojam jau pat par sevi. Un ļoti patīkam bija, ka viņi bija kopā ar Ukrainiem. Tauta pulcējās, abas himnas nospēlējām, nodziedājām. Ļoti skaisti. Mūzika vienmēr bijusi viens no nozīmīgākiem instrumentiem, lai pateikt savu viedokli par esošo situāciju, pateikt savas emocijas, kā mēs jūtamies, un arī radīt jaunas emocijas, kas mūs var gan priecēt, gan uzmundrināt, gan dot spēku. Līdz ar to mūzika ir milzīgs spēks. Sadarbība starp mūziķiem sanāca tik cieša, ka Darija jau plāno atvest trio uz savu dzimteni. Es kompozīcijas laikā sēžu un gaidu savas partijas ievadu un domāju, kā lai puiši atbraukt uz Ukrainu, kad beigsies karš? Kā lai izdomā kādu projektu vai kā viņus pievilināt pie mums? Es ļoti vēlētos, lai viņi mūs apciemo. Viņi par to vēl nezinu, bet ja es to gribu, tad tas arī īstenosies. Mūziķi sniegs vēl vienu atbalstu un labdarības koncertu pie brīvības pieminekļa rīt, 6:00 vakarā. Ēvalds Dukuls, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.